citē. Un viņi iedēva tālāk savai meitai, un meitai bija problēmas bērnam, kaut kas, viņam bija kaut kāds pumpiņš, viņš tur bija, viņš nevarēja gulēt. Viņš, nu. Un šī sieva bija atnāca ar šo savu vīru, šo dievkalpojumu kuldīgā. Un slavu Dievam, kad mēs daram šo Dievu darbu. Un viņi izgāja priekšā, un šis vīrs pieņēma Jēzus par savu kunga pestītāju. Un tas ir iesākums. Un es pēc tam viņiem sazvanījos un jautāju, kā tev iet, kā ir tavam bērņam? Mierīgāk bērni sev pirmo nāk gulēja. Slavu Dievam, ka Dievs pieskarās. Dievs pieskarās, viņš ir dzīvs. Viņš ir dzīvs mūsu dzīvē, ja mēs tikai tam ticam. Ja mēs ticam šim vārdam. Viņam šim cilvēkam bija šī problēma, viņam bija šī vajadzība, ne? Viņam bija šī vajadzība pēc šī, nu, lai tas bērns būtu mierīgs, lai viņš gulētu, ne? Un tas ir, ja viņš atnāca, viņš saņēma šo vārdu. Bija šis vārds tajā dievkalpojumā. Viņš saņēma šo vārdu, viņš piedzīvoja savā ģimenē šo dziedināšanu. Un tāpat arī es šodien gribu padalīties ar vārdu. Kas man uzrunāja, un es pārdomāju šo vārdu, un tādi, nu, bija sirdī visu laiku, un man pašam bija tāda lūkšana, ko es mājās lūdzu arī pēc šī vārdu, un es ieraudzīju savā ģimenē arī vien tādu nelielu brīnumu, lai tas lams spiež acīs. O, viens pagriez bišķi mazāk, slāv Dievam, halleluja! Slāva viņam, ne? Un es gribu padalīties, man iekrīt sirdī Jesejas grāmata. Mēs varam atvērt Jesejas 22. Nodaļu. Ir labi, kad ir vienmēr bībelīt līdz. Un personīgi man šis vārds jau runāja. Es vienkārši aizbraucu uz laukiem un sēdēju. Un labi, kad ir internetā, ir arī telefonā, ir arī bībeles. Tu var vienkārši tu sēdi un lasīt var. Un Dievs ieliek sirdī, un tu izlasi vienu pantiņu, un tavai sirdī Dievs pieskarās. Ne? Un es gribu padalīties ar šo vārdu, kas teiks 22. Pantiņā. Viņš saka, Dievs. Un es likšu Dāvida nama atslēgu uz viņa pleciem, un viņš atvērs un neviens neaizvērs. Viņš aizslēgs un neviens neatslēgs. Man tas lika aizdomāties. Kas ir tās es, jo Dievs liek uz cilvēkiem virsū šīs. Viņš saka, viņš uz Dāvida, es likšu Dāvida nama atslēgu uz viņa pleciem. Un es tam manā sirdī tas iegrīt, kā tas ir uzlikt šīs atslēgas. Jo Dāvids bija no sirds pielūdzējis, viņš ticēja, viņš darīja, viņš bija Dievam tīkams. Un tāpat es domāju, kā tajās, lai es būtu savā dzīvē tīkums, kā ir tas, ka Dievs grib uzlikt uz mums kaut kādu šīs, te, iedot šīs atslēgas. Un kas ir šīs atslēgas, man tas rada interesi paskatīties, ko tas nozīmē. Un es vārdošu šo dievkalpojumu tēmu, es gribētu tagad nosaukt arī viņu, šīs Dāvida nama atslēgas. Tas ir vārds, ko Dievs mums uztic. Tas ir vārds, ko Dievs mums uztic. Jo Dievs uztic šīs atslēgas mums, viņš iedod šo varu mūsu rokās. Mēs pēc tam tā nonāksim. Jo Dievs mums uztic. Viņš uztic šo vārdu mums ikvienam. Viņš uztic katru lietu, dziedināšanu, vēl kaut kādas lietas, ko redzēsim. Viņš uztic tev. Viņš uztic tev. Viss ir pēc tavas ticības. Ja tu ticēsi, viņš tavā dzīvē, viņš darbosies. Un tāpat es, ko nozīmē šī atslēgas, ka viņš saka, viņš atslēgas, kas ir šī atslēga? Un ko tas simbolizē? Tas simbolizē to, ka tajā laikā, nu, tajā, kur Dāvids dzīvoja, bija tāds, tas, tā kā, kam iedēja šīs atslēgas, un ne, tur ir teikts, tas bija pārvaldnieks par kaut kādu lietu. Viņš bija, ka atslēga tiek uzticēta, iedot ar atbildību, ka tu pa kaut ko atbildi. Un tāpat Dievs mums ir iedējuši šo vārdu. Un Dievs mums iedējuši šo vārdu. Dievs grib, lai mēs šo vārdu lietojam savās dzīvēs.
Tāpēc viņš dāvi, viņš saka, es likšu Dāvida atslēgas, nama atslēgas uz viņa pleciem. Un viņš atvērs un neviens neaizvērs. Un viņš aizslēgs un neviens neatslēgs. Un es pārdomāju, manā sirdī iekrīt šie vārdi. Kā tas ir? Jo Dievs uztic mums kaut ko. Viņš uztic šīs atslēgas. Viņš uztic šīs atslēgas. Un kas ir šīs atslēgas mūsu dzīvē? Viņš iedo šo vārdu. Un šis vārds būs atslēgs tavai dzīvei. Šis vārds būs, kas ir Bībelē rakstīts, tas vārds būs atslēgs tavai dzīvei. Tas vārds būs atslēgs tavai dzīvei. Tev būs vienmēr pieeja pie viņa. Un kā es teicu, šī atslēga ir arī tas, atslēga nozīme arī varas simbols. Pieņemsim, tev ir dzīvoklis vai tev ir māja, vai ne? Tev ir atslēgs. Tu aizslēdz durvis, tev tur it kā labi neviens, tevi nevar ielausties iekšā. Un kas grib, var izstīst logu un tā tālāk. Varbūt, tā kā man nebija. Bet tev ir varas atslēgs. Tev, tu esi saimnieks tajā vietā. Ne? Tu esi saimnieks par to vietu, kur tev ir atslēgs. Un tāpat tās arī, ka Dievs mums iedod šo vārdu. Viņš iedod šo vārdu, kas ir Bībelē rakstīts. Un viņš saka, ka tā ir atslēga tavai dzīvei. Tā ir atslēga tavai dzīvei. Viņš uztic tev šo varu. Viņš uztic šo vārdu tev. Un viņš saka, un tās būs atslēgs tavai dzīvei. Viņš saka, tās būs atslēgs tavai dzīvei. Tās būs atslēgs tavai dzīvei. Jo Dievs iedod šo varu. Un tāpēc tajā laikā bija, kad iedēja šīs atslēgas, viņš pārvaldīja par to vietu, viņam bija vara arī par tiem apstākļiem un par to namu, kas viņam tika uzticēts. Ne? Kas viņam tika uzticēts. Un tāpēc Dievs iedod mums šo vārdu. Viņš ir devis šo vārdu. Ne? Un Dievs skatās, kā tu to vārdu pielūti. Dievs grib, lai šo vārdu mēs savās dzīvēs ņemam varu par apstākļiem. Tālāk mēs varam atvērt 9. Nodaļu, Jesaja 9. Devītā piektais pāntiņš, viņš vēl tur bija teikts, ne? Jo kas ir tas, ar ko šis vārds darbojas? Jo mums ir piedzimis bērniņš, mums ir dots dēls, valdība guļu uz viņa kamiešiem, viņa vārds ir brīnums. Padomo devējs, varenais dievs, mūžīgais tēvs, miera valdnieks. Viņa valstība ies plašumā un miers būs bez gala uz Dāvida troņa. Viņa ķēniņa valstība viņam to nostiprinot, atbalstoties ar tiem taisnībā no šā laika mūžīgi. To darīs tā kunga cebu dedzīgums. Jo mums ir piedzimis šis bērniņš, un viņam un bērns mums ir dots dēls. Valdība guļ uz viņa kamiešiem. Šī valdība guļ uz viņa kamiešiem. Un ko šajā laikā, tā, kad Jesaja saņēma šo pravietisko vārdu, viņš zināja, ka nāk šis Jēzus Kristus. Un kas ir šis, te man lika atkal pārdomāt, ka viņš, kas ir šī valdība? Valdība nozīmē to, kas spēja dominēt. Un kas tad bija tas, kas spēja aiznest sev līdz šim te krustam, piesist sev pie krusta par katru vienu dvēseli? Tas bija Jēzus Kristus. Un kā te teica, ka viņš būs spējīgs valdīt, jo viņš valdīja Jēzus Kristus, kamēr viņš bija šeit, un viņš aizgāja līdz krustam. Un tālāk ir teikts vēl, ko ir kvaldi guļ uz viņa kamiešiem. Un kas ir šie kamieši, tas ir tas, ka tulkojums tam pacelt nastu. Jo Jēzus paceļ no mums nost visas nastas. Viņš paņem nost visas šīs nastas. Mums uzdevums ir atrast šajā vārdā savus atslēgas. Atrast šajā vārdā šo atslēgu, lai kas tavā dzīvē tev palīdzēs. Viņi uzvarēt katru problēmu, katru kaut kādu apstākļu, kas tavā dzīvē nospiež, bet tā ir slimība vai vēl kaut kādas lietas. Ne? Jo Dievs ir Dievs savu vārdu. Un šis vārds būs šī atslēga tavai dzīvē. Šis vārds būs tas, ka tu viņu paņems un tu toreiz pateiks savā dzīvē par kaut kādiem šiem apstākļiem. Tāpat tā, kā tur bija teikts Jesaja, vēl atgriezt pie tā Jesaja 2. Pāntiņā. Viņš saka, es likšu šī nama atslēgas, kā tur bija teikts, nama atslēgu uz viņa pleciem. Viņš atvērs un neviens neaizvērs. Viņš atslēgs un neviens neaizslēgs. Jo, ja tev šo vārdu saņēmis savā dzīvē,
ka viņš te saka, viņš aizslēdz, kaut kādu lietu viņš aizslēgs, viņš atvērs kaut kādas durvis tev jaunas. Viņš atvērs šīs jaunās durvis, kur tu ies pa siem svētības ceļiem, un kur tu būsi svētīts, kur tu būsi svētīts. Un tev jābūt šiem atklāsmes vārdam. Ja tev būs šis atklāsmes vārds, tev būs šī atslēga. Šī atslēga pateikt kaut kādiem apstākļiem, viņš teikt, ka ja tev būs šī atslēga, tu varēsi aizslēgt savā dzīvē šīs durvis ciet, un mums ir jācenšas aizslēgt šīs durvis par šo vēlnu savās ģimenēs, lai viņš neiezogās. Lai vēlns neiezogās mūsu ģimenēs. Jo vēlns ir tas, kas staigā apkārt, viņš grib vārdīt, viņš grib pieskarties katrai ģimenei, viņš grib darīt kaut kādas lietas mūsu namos, un viņš grib pieskarties caur vienkāršām domām pat. Viņš grib pieskarties caur vienkāršām domām. Un kāda ir vienkārši, es tagad piemēram, ko es secināju savā dzīvē, arī kādreiz, nu, ir kaut kāds raksts, un tu viņu izlas, un tas tev tevi tā ienāk iekšā, un tu viņu atceries vēl līdz šī dienai. Un viņš ir slikts raksts, viņš izlasīs par sliktām kaut kādām lietām, bet tevi viņš vēl stāv iekšā. Un tas tikai vēlns tādā ziņā, ja tu lasīs labas lietas, tu lasīs šo vārdu, tu vienmēr būs šī atslēga pateikt šiem apstākļiem, pateikt šīm domām, lai viņš apklus manā dzīvē. Viņš aplūš šīs domas, tev vajadzīgs šis vārds. Ja tev būs šis vārds, jo viņš saka, tev būs šī atslēga, tu varēsi aizslēgt šīs durvis. Tāpēc, jo kas valda par šīm atslēgām? Kam ir šīs vāras rokās? Tas ir Jēzus Kristus. Un mēs varam atvērt atklāsmes grāmatu. Atklāsmes grāmata viens būs. Un tur ir teikts. Un kad es redzēju viņu nokrītam, no 17. pantiņa, un kad es redzēju viņu nokrītam, es nokrītu pie viņa kājām, kā miris. Bet viņš man uzlika savu labo roku, sacīdams, nebīsties. Es esmu pirmais un pēdējais un dzīvais. Un es biju miris un redzi, es esmu dzīvs mūžu mūžam. Man ir nāves un eles atslēgas. Kam ir šīs atslēgas piedē? Es Jēzu un Kristu. Jo viņam ir šīs nāves un eles atslēgas. Šīs atslēgas ir vārds. Un es kad to sapratu, es savā dzīvē, es sāku lūgt. Mums tāpat tās ģimenei ir, mums ir puika, vai ne? Un viņš bija tāds, viņam tāds interesants atgādinājums. Viņš katru nakti visu laiku ceļās, es skatos pulksni trijos pa nakti. Viņš visu laiku katru nakti, es varu teikt, nezinu, cik ilgi laika, kaut kā divu nedēļu, ne? Jo man tāpēc vēl pat ilgāk nav. Ne? Tu jau esi, zini, kā tā. Un tā, kad es saņēmu šo vārdu, teiks, nē, Jēzu, man ir atslēgs, es neļaušu šim vēlnam pieskarties par savam bērnam, savā namā, savā ģimenē. Un es saku, un es saistu par tavu vārdu, jo tev ir šīs atslēgs. Un es teicu, man ir vārds, un es teicu, ka Dievs man šo varu. Man ir šī vara, es pārvalu par šiem apstākļiem, es pārvalu par savu namu, ne? Un tas notikās piekdien, šo piekdien es varu lūdzu mājās, es tur iestājos veseli kaut kādā, tur būs divas stundas, man bija laiks, bērns bija bendārs, bija mieres mājās, tu varēji mierīgi vienkārši lūgt Dievu, ne? Un tagad es lūdzu, un es saistīju, man tur bija lūkšanas tāds gars, un jau tagad skatoties pēc tā, jo mums divas naktas bērns vairs neceļās. Ne? Un es ticu, ka Dievs dod šīs atslēgas, viņš dod šo varu par šiem apstākļiem, lai vēlns nevar vienkārši valdīt mūsu ģimenē, mūsu namā. Ne? Lai viņš nevar valdīt, jo Dievs ir Dievs šīs atslēgas. Un tagad es teicu, kas ir šīs varas simbols, tas ir tas, ka Dievs tev jāsaņem ir šim vārdam. Tev jābūt ir vārdam, lai tu var kaut ko tas savā dzīvē, kaut ko apturēt, apstādināt, lai tas manā dzīvē nevaldi, lai viņš nevar dominēt manā dzīvē. Ne? Jo Dievs ir devis savu vārdu, tā kā viņš te saka, jo viņš ir tas, kam ir šīs atslēgas, jo viņam ir šīs atslēgas, tas ir Jēzus un Kristus. Jo Jēzus arī, ko viņš darīja, viņš pacēla šīs nastas, un viņam bija šis spēks. Viņš valdīja par visām lietām. Ne? Un tāpēc tur tālāk bija Jesaja teikt 9. panta 6. nodaļā teikts ir, ka viņa valde bies plašuma un tam nebūs gala. Citiem vārdiem viņa valdība turpināsies, paplicināsies aug. Jo Dievs ir Dievs savu vārdu. Un viņš grib, lai šis viņa vārds augt un iet plašumā.
par visu šo pasauli. Un tas ir tas mūsu uzdevums. Ņemt šo vārdu, apliecināt viņu un pasludināt savā dzīvē. Un tāpēc, lai citi cilvēki to ierau, ka šis vārds ir dzīvs tavā namā, tavā ģimenē, un tāpēc citi cilvēki, lai ierau tevi, kad Kristus tevi mājo. Jo viņš ir mūsos. Jo viņš ir mūsos. Jo kā tur bija teikts, ka kad Kristus, uz Kristus ir tas miesa, kas valda par visu šo mūsu, šo vārdu, ko viņš ir Devs, viņš ir tas, kas valda. Un Devs saka, tev jāsaņem ir šī atslēga. Tev jādabo šī atslēga. Lūk, 10. Nodaļa. Atveram Lūk, 10. Nodaļa. Desmitā nodaļa. Redzi, 19. Pantiņš. Redziet, es jums esmu devis spēku, ka varat staigāt pāri čūskām, skorpioniem, katram ienaidnieku spēkam. Viss tas jums nekā nekaitēs. Viņš saka, tas nekā mums nekaitēs, jo Dievs mums devis šo spēku, ka viņš saka, devis mums spēku, viņš devis mums šo spēku un varu. Varat staigāt par šīm visām lietām, kas mums kaut ko vēlns grib mūsu dzīvē izdarīt. Jo viņā ir šis spēks. Viņa vārdā ir šis spēks. Apustuļi 1:8. Es vēl atvērtu Apustuļi 1:8. Ne tālāk ir teikt, sastāt. Bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums. Un būsit mani liecini, kā Jeruzalemē, tā visā Jūdijā un Samārijā līdz pasaules galam. Ja Dievs dod šo vārdu, viņš tev ir iedevis šo vārdu, svaidījums, svētais gars ir tevī. Un viņš saka, ka tev ir šī svara un spēka tavā ģimenē, tavā namā, vai tas ir tavā dzīvē, viņš tev devis šo spēku un varu. Apstādināt kaut kādas lietas. Ne? Bet kādā veidā mēs to varam tik izdarīt? Tev jāsaņem no Dieva šis apsolījums, šī atslēga. Tie atslēgi, jo kā Dāvidam Dievs teica, es tev dodu šo namu atslēgu. Ko tu aizslēgs, to tu atvērs. Kas būs aizslēgs, tas būs aizslēgs. Jo Dievs tev ir dodu. Tev kaut kas tev jāpārskata savu dzīvi. Kur ir tev, pa kur tu atslēdz šīs durvis? Kādā veidā šis vēlns ar tavā namā iezakties? Kādā veidā vēl kaut kas tavā dzīvē var ienākt? Jo viņš saka, ka viņš ir mums devis šo varu un šīs atslēgas. Viņš ir devis šo varu un atslēgas. Tā kā kuldīgā šis ģim jau bija atbraucis, man patīkās, ka viņš sludināja šo dievkalpojumu, ka cilvēkam jādara viss iespējamais kaut kādās lietās. Un ja tu vairs nevari, tu redzi, ka tu vairs neesi spēcīgs to izdarīt, tad nāks Dievs spēks, tavā dzīve atnāks. Cilvēkam jāizdara viss iespējamais. Ne? Un tā kā daudz saka, es tur nevaru būt brīvs no tā, no šī grēka, vai kaut kas vēl tur traucē, bet vai tu esi cīnījies ar to līdz asenīm? Vai tu esi kaut ko darījis tajā lietā un atteicies no tā, lai Dievs spēks tev atnāktu, ne? Un viņš to noņemt nost kaut ko? Ne? Un Dievs saka, viņš teica, kad ja mēs galīgi nespējam, un Dievs redz, ka tas mūs tā nospiež, ne? Tad atnāk šī Dieva godība. Ne? Bet tā, tiklīdz, mēs laik staigām, mēs laik krītam kaut kādās lietās. Un Dievs saka, viņš ir devis šo to atslēgu. Tev jācīnās ar tām lietām, lai nebūtu šīs atvērtās durvis. Tev ir dot šī atslēga, aizslēg šīs durvis kaut kāds cien. Viņš ir devis to šo atslēgu. Viņš ir devis to šo atslēgu. Aizslēg šīs durvis cien. Jo mūsos ir šis svētais gars, un viņš ir būs šis liecinieks, ka mēs iesim un piepildīsim šo Dievu vēstu līdz pasaules galam. Viņš grib, lai mēs liecinām, lai mēs aizslēgam kaut kādu šīs durvis, lai mēs ka saņemam šo dzīvo vārdu, ka mēs to pasludinām savā dzīvē. Un tāpat ar šim Dievu vārdam, kas ir tevī, ko tu piedzīvo, tam ir, kā teikt, tev viņš jāiznes citos cilvēkus, lai tu uzcelt šo debesu valstī. Lai uzcelt šo debesu valstī. Kādā veidā mēs varam šeit šīs zemes uzcelt šo debesu valstī? Ka mēs ejam un liecinām cilvēkiem, ko Dievs ir darījis mūsu dzīvē vai mūsu ģimenē, mūsu namā.
Jo tā, tas ir Dieva mērķis, ko viņš grib, lai glābties cilvēku sirdis. Lai glābties cilvēku sirdis. To var izlasīt Mateja 6:10, bet es viņu nevēršu vaļā. Mēs varam atvērt atklāsums grāmatu 3. Nodaļu. Atklāsums grāmatu 3. Nodaļu. Atklāsums grāmatu 3. Nodaļu. No 7. Pantiņa, te ir rakstīts. Un kas man likā kā aizdomāties, Dievs man runāja caur šo Jesaju un runāja caur šo 3. Nodaļu atklāsums grāmatā, ka Dievs ir Dievs mums šīs atslēgas mūsu dzīvē. Šis Dievs ir šīs atslēgas. Šis Dievs šīs atslēgas. Kaut kādā dzīvē, kaut ko saistīt, kaut ko atraisīt. Šis Dievs šīs atslēgas. Halleluja. Šis Dievs šīs atslēgas mums. Un te teica no 7. Pānta, viņš saka Filipijas draudze eņģelim rakst. Tā saka svētais, patiesīgais, kam Dāvida atslēgas, kas atver un neviens, kas neaizslēdz. Jo Dievs mums iedod šo varu, un tev ir šīs atslēgas, kas atver un neviens, kas neaizslēdz. Jo viņš ir tas, kas var tavā dzīvē kaut ko apstādināt, vai tev nepieciešam dziedināšana, tev jābūt ir šim vārdam. Es tāpēc dzirdēju vienu liecību arī, kur sieviete, es nezinu, es to stāstīju, ka viņai meita bija slimnīcā, un man tas ļoti iedvesmoja, ka Bībelē teica arī, kad šos kabats lakatiņus svētīs un aiznesīs slimam, uzliks uz to slimo vietu, un viņš taps dziedināts. Ne? Un šis sieva ticībā, šī māte, viņai meita bija slimnīcā, bet tā māte, viņa ticība aizgāja pie šī te mācītāja, tur bija šī evaņģēlis, viņš svaidīja šo lakatiņu, ne? Un viņa ticība aiznes viņu uz šo slimnīcu. Un uzliks savai meitai virsū uz tās slimās vietas, un ne, šo lakatiņu, un šī meita piedzīvoja dziedināšanu. Un tas ir tas, ja mēs ticam šim vārdam. Un viņš saka, ka neviens, kas neaizslēdz. Kas aizslēdz, neviens, kas neatver. Tev jāzina, ja tu tici šim vārdam, neviens tā dzīvē vairs nevar iezekties. Ja tu kaut ko vai aizslēdz savā dzīvē, ciet kaut kādas lietas, kaut kādas robežas, jo Dievs ir Dievs šīs atslēgas. Un viņš ir tālāk, es zinu tavus darbus. Viņš ir, redzi, es tavā priekšā esmu devis atvērtas durvis, ko neviens nevar aizslēgt. Jo Dievs ir Dievs šīs atvērt durvis kaut kādas. Bet tev ir maz spēka, viņš saka, un tomēr manu mācību tu esi turējis, un neesi aizliedzis manu vārdu. Viņš saka, ja tu šo vārdi tur savā dzīvē, un tu neaizliedz šo vārdu, ne? Bet tu tur, un tu centies to pildīt, un tu seko, viņš es tālāk saku, neaizliedz manu vārdu. Redzi, es došu tev šo no Sātanas sinagogas, kas saucas par jūdiem, nav tādi. Bet melo, redzi, es darīšu, ka viņi nāks un metīsies pie tavām kājām, un atzīs, ka es atzīs, ka es esmu tevi mīlējis. Tāpēc, ka tu esi turējis manu pacietības mācību. Dievs saka, tu esi turējis šo pacietības, tu esi turējis šo manu pateicības, šo pacietības mācību. Šo pacietības mācību. Jo Dievs saka, ka viņš ir tas, kas tev iedrāk šo vārdu. Viņš ir devis šo vārdu. Un tev šis vārds ir jātur savā sirdī. Tev viņš ir jātur šī pateicības, šo pateicības mācību. Un man tas interesē, ka liekas sirdī, kas ir šī, kā tas ir pateicības šo mācību. Un pateicības mācība, tas ir tas, tas nozīmē to, ka tu ņem šo vārdu savā sirdī, tu mācies no tā, tu viņu piepildi, tu staigā šie Dieva vārdu mācībā un tu glābi cilvēks piekš Kristus. Jo šī pēdējā grāmata ir uzrakstīta, kas ir atklāsums. Ne? Viņa uzrakstīja pēdējā, kur rakstījuši ir mācekļi. Ne? Viņa saka, man pacieti uz mācību. Un ko pēc tam pēc komata tālāk ir? Ja tu turi šo vārdu savā sirdī, tu turi šo Dievu likumu sevī, tu staigā un tu piepildi šo te virs zemes, ko Jēzus ir teicis. Viņš ir Dievs tu šo atslēgu. Viņš ir šī atslēga, tu varēsi viņu lietot, viņu tu atvērs, kam tu saistīsi, jo vēl viena rakstība, kur ir teiks, viss, ko tu siesi, tas būs siesis, kas būs atraisīts, tas būs atraisīts. Ne? Un Dievs ir Dievs šo varu un šo atslēgu mums ikvienam, kas tic Jēzum Kristumu. Un tu viņu var, ko tu siesi, to tu siesi, un kas būs atraisīts tavā dzīvē.
Un šiek, ja tu esi turējis šo, te, šo manu pacietības mātu, tu esi turējis šo Dievu vārdu, tu esi viņu nesis cilvēkiem un liecinājis, un teicis, ko Dievs darīs. Ne? Un tāpēc šīs ticība un paklausība ir tas vārds, kas ir ceļdis mūsu mūža dienā. Viņš tev vedīs un vienmēr svētīs. Un tā tālākais komats ir teikt kaut kas, ko viņš saka, es tevi sargāšu pārbaudīšanas stundā. Ja tu tur šo Dievu vārdu savā sirdī, tu tici šim vārdam, tu staigā ar viņu, un tu palīdzi cilvēkiem, aiznes šo gaismu viņiem. Ko viņš ir tālāk saka, es tevi sargāšu pārbaudīšanas stundā, kas nāks par visu pasauli un pārbaudīt tos, kas dzīvo virs zemes. Es nākšu drīz tur, kas tev ir. Viņš saka, es nākšu drīz turi, kas tev ir. Viņš saka, sargā to, ko Dievs tev ir ielicis savā sirdē. Ka neviens neņem tavu vainagu. Ka neviens neatņem to, kas tev ir. Un tad tālāk teiks, jo ko viņš saka, to, kas uzvar, es darīšu par balsu savu Dieva templim. Viņš saka, kas uzvar. Jo mums ir jāuzvar kaut kādu šīs lietas savā dzīvē. Mums jāuzvar šie apstākļi. Mums ir Dievs devis šo atslēgu, viņš ir devis visu šo vārdu, ne? Jo šie vārda būs šīs atslēgas. Viņš saka, tev jāuzvar kaut kādas lietas, tev jāuzvar un jāpasludina savā dzīvē, tev jāapstādina vēl varbūt kaut kas ir tavā dzīvē, lai šis vārds, viņš tavā miesā, viņš tavā ģimenes ar namā, viņš īstenojas un tu redzi, ka viņš darbojas, ka tu lūdz. Viņš saka, to, kas uzvar, es darīšu par balstu. Es darīšu viņu par balsu savu Dieva templī. Viņš no tā nekad neaizies. Un es rakstīšu uz viņa savu Dieva vārdu, arī mana Dieva pilsētas jaunā Jeruzalemes vārdu, kas nokāp no debesīm, no mana Dieva un manu jauno vārdu. Un tad tālāk 13 teikts, kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzē. Tev jāsadzird, ko vārds tev saka. Tāpēc es tev lūdzu, lai tavs sirds ir atvērta uz to, ko Dievs grib dot tev. Lai tavs sirds ir atvērta. Jo mums ir jāatver savs sirds tam kungam. Ne? Jo kā te teica, ko viņš arī saka. Jo, kas ir šis svētais? Tas ir patiesīgais, kam pieder šī dāvada atslēga. Tas ir Jēzus Krists. Tas ir mūsu kungs. Jo viņš ir tas, kas dod šo varu un šīs atslēgas tev. Ne? Jo viņš ir svēts. Viņš ir paties un viņa spēks un vara, tā ir, kas dara visu tās lietas. Jo viņa ir spēks un vara. Viņam ir šis spēks un vara. Jo sātanam vāla par šo pasauli. Ne? Jo viņš ir tas, kas vāla par šo pasauli. Bet Dievs ir devis savu vārdu. Un ik viens, kas ticēs šim vārdam, viņš valdīs par šo pasauli, viņš valdīs par savu namu un par šiem apstākļiem. Amen. Slavu Dievam. Jo viņš ir mūsos. Svētais gars ir dzīvs, viņš darbojās. Ne? Un Dievs ir devis tev man un tev ir devis šie atslēgi. Ne? Katram ik vienam. Un mūsu uzdevums, tā kā, ko es personīgi, es saņēmu šo vārdu. Es viņu lieku savā dzīvē darbībā. Es lūdzu, mēs to tā saņēmu, un es to tā ticēju, ka Dievs, viņš uztic šo vārdu. Tas ir vārds, ko Dievs mums uztic ikvienam. Dievs uztic ikvienam šo vārdu. Un tev jāsaprot, ja tu šo vārdam tici, tu viņu paņem un tu viņu var lietot savā dzīvē. Tev ir šī problēma, tā kā es teicu, mums negulējušies bērns. Mēs vienkārši sēdēju un lūdzu tevs. Es tev tēvam pateicos tēvs, ka viņš man iedod šo vārdu. Viņš man iedod šo vārdu, ko es varu siet, jo Dievs man devis šīs atslēgas. Viss, ko mēs varam atslēgt un slēgt. Jo viņš mūsos to iedeva šīs atslēgas. Un kad es teicu, un šī atslēga ir šīs varas simbols. Ne? Ka tu var aizslēgt šīs durvis kā savā dzīvē, savā namā, savā ģimenē. Tu var aizslēgt un tu var atslēgt šīs durvis. Ne? Bet kā viņš saka, viņš devis savu dēlu. Viņš devis savu dēlu šo Jēzu Kristu, kuram ir šis vara spēks. Man nekā mēs lasījām,
Viņam arī ir šīs atslēgas, šīs elles un nāvas atslēgas. Bet Dievs ir, ja mēs esam šī Dieva bērni, mums ir šīs atslēgas, ka mēs dabūjam šo debesu valstī. Un mēs ejam kā draudze šajā. Un draudze ir tā vieta, kur nonāk šis te Dieva spēks, kur mēs nākam kā ģimeni, un ne? Mēs piepildam šo Kristus aicinājumu. Draudze ir, ka teikt, mums ir tā vieta, un ne? Viņš te teica, ka Jēzus, ka viņš te teica, es nāku drīz, tas nozīmē draudzē, draudzes dzīvē un kalpošu mērķi, ka Jēzus nāk. Un tas, kad Jēzus nāk, mums jāsaka, ka viņš mājo mūsos un viņš grib caur mums izlieties. Viņš grib caur mums izlieties. Un ne? Viņš grib caur mūsu dzīvēm darboties. Un šis te uzvaras vainagojums ir tad, ka mēs savā dzīvē pasludam šo dievišķo vārdu. Mēs staigām viņa spēkā, mēs to apliecinām šo vārdu, ne? Un viņš skatās uz mums, ne? Uz mūsu sirdīm, uz mūsu dzīvēm, ne? Un viņš redz, ka tas, ko tu dari, tu tici tam. Ne? Un Jāņa 10 ir teikts, 9. Pantiņā ir teikts, ka kas grib var atvērt vai pierakstīt, man jau ir uzrakstīts Jēzus 10. Nodaļā un 9. Teikts, es esmu durvis, ja kāds ar mani ied, tas tā taps izglābt. Jo Jēzus saka, jo Jēzus ir šīs durvis. Ne? Jo Jēzus ir šīs durvis. Jo Jēzus ir tev durvis. Un tev jābūt šim vārdam. Tev jābūt šim atslēgam, lai tu varētu ieiet pa tām durvīm. Tev jābūt šim vārdam un ticībai uz šiem rakstiem. Un ja tev būs šī ticības rakstiem, viņš, kad ir šīs durvis, tu varēsi ieiet iekšā. Un tu staigās šie Dievs spēkā savā dzīvē, savā namā, savā darbā. Vienalga, kur tu būs. Tev būs kopā ar viņu. Un viņš būs ar tevi. Viņš būs ar tevi. Un tu varēsi šos apsolījumus lietot. Tev jāsaņem tikai šis vārds. Kad viņi to pasludina savā dzīvē, tu tam notici šim vārdām. Ne? Es personīgi tam noticinu. Es mājās lauzu kopā visu vēl nodomus, ko vēlns grib darīt mūsu ģimenē. Es saistīju, es aizslēdzu, kā tur bija teikts, jo Dievs tev uztic šo vārdu. Viņš uztic šo vārdu, šo atslēgu savā dzīvē. Ne? Es to nevaru izdarīt. Mēs varam braukt, kā man patīkās, kad stāstīja šis te ģima evaņģēlis, mēs varam braukt, tā kā viņš teica, pie vienu evaņģēlis, pie otru evaņģēlis, ne? Bet tev tam vārdam pats nenoticēs. Tu nekad nepiedzīvos viņu. Viņš saka, tev ir tam vārdam jātic. Tā, ka tu paļaujies uz viņu. Tu tic, ka šajā vārdā slēpjās tev šīs atslēgas. Šajā vārdā slēpjās šīs Dieva atslēgas tavai dzīvē. Tavai dzīvē. Jo Dievs ir Dievs šo vārdu. Un ik viens, kas saņem šo vārdu, viņš tev izvedīs ārā no katrām grūtībām un problēmām. Un tāpēc mēs varam kopā arī pielūgt, un pēc tam nāks vinēt padalīsies arī. Un, ne? Mēs varam pielūgt kopā, lai šis vārds, es nezinu kā tev, es dalījos ar to, kas manā sirdī iekrita, un ko es pārdomāju šajā laikā. Un manai atnāca mums dzīvē kaut kāds šis rezultāts. Es redzēju, ka Dievs pieskārās. Un es ticu tam vārdam, kā tur ir teikts, ka viņš ir tas, kas dod šīs atslēgas. Viņš ir tas, kas dod. Un Dievs mums uztic šo vārdu. Un tā kā es mājās lūdzu, es ar Dievu sapratu, man nonāca tāda klātbūtne, tāds asars pat asīs, ka Dievs mums uztic šo vārdu. Mums jāsaprot, kas tajā vārdā ir, jo šajā vārdā ir šī atslēga. Ikvienam. Šajā vārdā ir tava atslēga. Tava atslēga ir šajā vārdā. Viņš saka, atslēga ir šajā vārdā. Jo viņš saka, viņš uzlik šīs atslēgas. Viņš iedod šo atslēgu ikvienam. Ne? Tāpēc mēs varam lūk, kungs tēvs, es tev pateicos tev, kungs tēvs, par šo vārdu. Tu redzi katru tēvs šeit, kas ir sanākuši, kungs tēvs. Tu redzi katru lietu, kungs tēvs. Tu redzi katru sirdi, kungs tēvs. Es ielieku tēvs tavās rokās un es tev lūdzu, kungs tēvs, par katru ģimeni, par katru namu, kungs tēvs. Lai katrā namā, katrā vietā, katrā ģimenē, kungs tēvs, lai piedzīvo tevi, kungs tēvs, lai tavs gars, kungs tēvs, nonāk par katru vietu, kungs tēvs, par katru sirdi, kungs tēvs. Tu redzi katru lietu, kungs tēvs. Tu redzi un palīdz, kungs tēvs. Jēzus Kristus vārdā, kad tu saki, tu esi devis šo vārdu, kungs tēvs. Un lai šis vārds ir tas, kas mūsos iet, kungs, kā apusīgs zobens, kungs tēvs, kas atdala no tā, kungs tēvs, kas mūs
kas atrais mūs vaļā šīs kvēlns, ar iezakties mūsu ģimenes, mūsu namos, kungs tevs. Mēs tev lūdzam, Jēzus Kristus vārdā, kungs tevs. Jo tu saki, tavā vārdā tevs ir šīs spēks, kungs tevs. Tavā vārdā, kungs tevs, ir šī dziedināšana, šī dzīvība, kungs tevs. Un es tev lūdzu, Jēzus Kristus vārdā, kungs tevs. Tevs, es tevs lūdzu par katru sirdi tevs. Tu tevs saki, ka mēs atraisam, tas atrais, kas būs sieds, kas būs sieds šie garīgā pasaulē, kungs tevs. Un mēs saistam visu vēl nodoms katrā namā, kungs tevs. Mēs saistam tevs, lai vēlns nevar pieskarties ne mūsu ģimenēm, ne mūsu namiem, kungs tevs, Jēzus Kristus vārdā, kungs tevs. Jo tu esi mums devis šo varu, šīs atslēgas, kungs tevs, valdīt, kungs tevs, valdīt par šiem apstākļiem, valdīt par vēlnu nodomiem, ko vēlns grib darīt mūsu dzīvēs, mūsu ģimenēs, kungs tevs. Tu esi devis mums atslēgas un varu, kungs tevs, ka mēs varam valdīt, kungs tevs, valdīt, kungs tevs. Halleluja, sidabo lorabā šarabā sei, kungs tevs. O, rībā kardabā sinamā lorabā džēj, kungs tevs. Jo tu vēlns nevar valdīt par mūsu apstākļiem. Tu vēlns nevar valdīt par mūsu namiem, kungs tevs. Halleluja, mēs tev lūdzam tevs. Ne par mūsu sirdīm, kungs tevs. Mēs atrēģi, jo tu saki, kas būs atslēgts, tas būs atslēgts tevs. Un kas būs atslēgts, jo tu esi šīs durvis, kungs tevs. Pēc pa tam durvīm ies, kungs tevs, tas būs glābts, kungs tevs. Tas saņem savu pestīšanu, tas saņem savu dziedināšanu, kungs tevs. Tas saņem savu jaunu iespēju, jaunu darbu tevs, lai tu tevs svētī savus bērnus tevs. Mēs sanākuši kopā tevs lūdzam, kungs tevs. Pieskaries tevs katrai ģimenei, katram namam, kungs tevs. Lai katrs nams tevs piedzīvo tev dievišķo klātbu tevs, ka tu tevs paver neiespējamos šīs ceļus, kungs tevs. Ka tu paver tev šos ceļus tevs katrā namā, katrā dzīvē, kungs tevs. Lai katrs piedzīvo tevs, tevi, kungs tevs. Halleluja, kungs tevs. Es tev pateicos, kungs tevs. Svētī, kungs Jēzu, svētī, kungs tevs, jo tu esi šīs durvis, kungs tevs, tu esi šīs durvis, kungs tevs, tu esi šīs durvis, kungs tevs, un tevs, tu esi šīs durvis, tevs, un palīdz tevs, kas grib iemēs iet iekšā tevs, jo tu saki, ka tu esi Dievs, viņš atslēdz, mēs aizslēdzam, jo es vēlnam nodomiem uz dzīves, kungs tevs, un pieskaries tevs, lai katrā dzīve, katrā namā, kungs tevs, nonāk tavu klātbu tevs, ka mēs piedzīvojam tevi, ka tu esi dzīvs, tu esi dzīvs, tu esi dzīvs mūsu namos, tu esi dzīvs mūsu dzīves, tu esi mūsu mājok, mūsu mūsos tevs mājo, kungs tevs. Un mēs pasludinām to, kungs tevs, savās dzīvēs, kungs tevs. Mēs to pasludinām, kungs tevs. Mēs to pasludinām, tevs. Jo tu esi mūsos, kungs tevs. Un tev valns nav nekādas varas, kungs tevs. Mēs aizslēdzam visu šīs durvis ciet tev Jēzus vārdā, kungs tevs. Un lai sabrūk visu to, ko valns grib darīt, kungs tevs. Jēzus Kristus vārdā. Mēs tev pateicamies, kungs tevs. Mēs pateicamies tevs Jēzus Kristus vārdā. Amen. Švārdu. Vinetai, padalīsies. Un šodien tas gods ģimenē dalīties, jā. Jā, ļoti interesanti. Tas vārds, ko Oskars tikko runājas, tā pārdomāja un iedziļinājas. Nevienam neradās jautājums. Viens, labi, jautājums būs pēc tam. Būs jautājums jums papriekš. Kur jūs liekat savus atslēgas? Nu, viens saka kabatā. Kur vēl jūs liekat? Somā. A, kurš liek uz pleciem? Jūs liek, no somas pleciem var uzlikt, jā? Bet runa par atslēgu, nevis par somu. Kāpēc atslēgas tiek liktas uz pleciem? Vai ne? Viņš dīvaini, ne, mašīnas atslēga uz pleciem, ja nes, jā? Kaut kā dīvaini, jums nelikās uzreiz. Es tā sāku iedziļināties, jo atslēgas neviens neliek uz pleciem. Un darījies atvēru vaļā. Man tur tāda bībele, tur visādi varianti varās vaļā, atvērās ebreju tulkojumus. Kur ir šekhem rakstīts, tāds vārds šekhem, kas ir pleci, ja? Bet burtis tā nozīmē mugura starp lāpstiņām, tā kā nastu ņemt uz sevi, ja? Ka tas vārds, tā kā Oskars teica, ne, čurēju izlasīt to vārdu, o, forši, tur atslēgas, un viss nolikt malā, ja? Un nedomāt par savu situāciju, kas ir ģimenē, ja? Bet viņš šīs atslēgas, kas ņem ir iedots, uzlikts uz muguras kā nastu, Viņš izmantoja, ja? Viņš lūdza. Es tiešām domāju, ka kaut kāds brīnums noticis, ka mazais divas naktas neceļās un nenāk viss modināt. Ja? Ka tā atslēga, ja Dievs tev iedod šo vārdu, tev viņš ir jālieto. Tev ir tajā situācija, viņš tā kā nasta jāņem uz sevi, jo Jēzus saka, atdodiet savu jūgu un ņemiet manu nastu, kas ir viegli. Ja? Tas vārds ir jālieto. Un par to vārdu ir jāpārdomā. Es nedaudz gribu parunāt par dažādām lietām, kur jāmaina ir mūsu sirdis, mūsu sirds stāvoklis, mūsu domāšana.
Jo es jau Kuldīgā dalījos, Liepājā jau dalījos, bet Ventspilē par šīm lietām es neesmu dalījusies. Bet Dievs vēl viņu neliek tā nolikt malā. Darbiņā es krāmēju papīrus un es atradu kādu ļoti labu lapiņu, kurā bija tādi punkti, kur liek cilvēkiem pārdomāt. Un tieši tie cilvēkiem, kas iet uz draudzi, kas iet baznīcā. Pirmais punkts ir tāds. Savādi gan, ka viena eiro monēta liekas tik liela, ka tu atnes uz draudzi, bet ir tik maza, ka tu nonāc veikalā. Kad draudzē jāziedo, tu sāc domāt 20 centus vai eiro. Un eiro taču tik liels, vai ne? Nu, es nezinu, vai eiro dot, ja? Kad tu sāc domāt, ka tev tas eiro, ja nezinu, kāda liela bagātība, ka tu esi draudzē. A, veikalā, ka tu ieji, taču neko nevar nopirkt par to eiro. Viss tik dārgs, viss tik dārgs. Bet tā mūsu domāšana ir tāda, ka baznīcā tas eiro paliek milzīgs. Savādi gan. Cik gara liekas viena stunda kalpoja Dievam, bet cik īsas ir 60 minūtes, zvejojot, spēlējot futbolu, runājot pa telefonu un tā tālāk. Vai nav fakts? Savādi gan, cik garas ir pāris baznīcā pavadītas stundas, bet cik īsas tās ir skatoties kādu filmu. Trešais punkts. Savādi gan. Kāda saviļņojuma drebuļi mūs pārņem, kad futbola spēlē tiek noteikts papildu laiks, bet cik neapmierināt kļūstam, ja divkalpojums ilgst ilgāk nekā parasti. Paskaties, cik pulkstens, vai ne? Man mājās jābūt, govis jāslauc mums visiem ir, vai ne? Mums ir liela ganāmpulka, aitas jācērp, mums nav laika baznīcā. Nu, redziet, kāda mēs esam. Savādi gan, cik lielas pūles vajadzīgas, lai izlasītu pāris lapuses Bībelē. Bet ar kādu entuziasmu tiek aprīts kāds 200-300 lapušu liels bestsellers vai kad grāmat. Bet Bībela palsīt katru dienu lasīt Bībeli? Es nezinu. Savādi gan. Kā mēs uzticamies tam, ko raksta avīzes, internets vai vēl kāda cita avota, bet apšaubām to, ko saka Bībele. Laika ziņā saka, rīt līs lietus. Jā, jāņem līdzi lietsargs, tu paņem lietsargs, rīt noteikti līs, jo teica, ka līs lietus, vai ne? A, ka tev Bībelē pasaka, Dieva vārds kaut kāds notiks tas un to, es ļoti šaubos par to. Nu, tā taču nevar notikt, ko tāda veca grāmata man te var stāstīt, vai ne, kas man notiks rīt vai kad. Bet tam, ko saka avīzes, internets, jā, tā ir taisnība, jā, tieši tā. Savādi gan, kādi cīniņi notiek, lai tiktu pirmajās vietās un pirmajās rindās, bet tāpat tiek karots ar par pēdējiem soliem baznīcām. Vai ne? Tad nāc uz baznīcu, ķup, pēdējā rindā. Nu, ja nu kas ātri var aizmukt, vai ne? Un tad mācītājs saka, nu nāciet, lūdzu, mīļi, uz priekšu, nu nāciet. Un tad tu vēl sēdzi tu un domā, nākt, nenākt. Un beigās ir labi, bet ja rindā tā būtu, tu aizēji uz rindu un nostājies kaut kur labi, labi tāli, ja? Un viss, kas nāk, labi, nāciet man priekšā, nāciet stājieties man priekšā. Tu tā dari? Tu tā nedari, vai ne? Tad tu gribi būt pirmais, es biju pirmais, nelieniet man priekšā, ja? Vai kurš ir pirmais, es pirms jums, ja? Bet baznīcā pavisam otrādi viss notiek. Ejam tālāk. Savādi gan, kā lai mūsu dienu plānojumā iekļaut kādu draudzes pasākumu, ir vajadzīgs 2 līdz 3 nedēļas, lai mēs varētu ielikt, derēs man tai plānā tas divkalpojums, vai tā konferences, man 2-3 nedēļas ir jāpadomā. Bet kādām izklaides pasākumam iespraukties mūsu grafikā ir iespējams pat pēdējā brīdī. Nu, mīļie, es piedāvāju jums šiem pilnīgi pavelt vizināties ar limuzīnu pa Ventspilu un pēc tam iet dārgākajā restorānā paēst. Kuram ir laiks šodien? Ir visiem laiks, bet kā ar jūsu plāniem lielajiem, ko? Jums taču visiem pastīties grafikā. Nav kaut kas sarakstīts, ko? Ir vai ne? Ak, ja tagad pateikt, jūs ziniet, būs tagad konferences, mums vajadzīgi iet evanģelizēt pie ielu. Tieši tagad. Kurš ir gatavs? Ja? Skati uzreiz mums ir citur, bet
Nu, piedodiet, tādi mēs esam. Nākamais punkts. Savādi gan, cik grūti daudziem ir iemācīties vienkārši evaņģēliju vēsti, tik labi, lai varētu pastāstīt citiem. Bet cik viegli tiem pašiem cilvēkiem padodas iegaumēt un izplatīt baumas par kādu citu. Cik reiz tev ir jānoklausās baumas par kādu cilvēku? Tu pārprasi? Tiešām tā bija? Vienreiz noklausies, zini, Kintija, zini, kā par to Miku tu runā, ko. Ja? Uzreiz gatavs, nekāds treniņš, nekas nav vajadzīgi. O, tagad jāiet evaņģēlijas pastāstīt, es jau nemāku, kā tur jāsaka, kā tur jārunā ir, ko. Es jau 10 gadi sejuši baznīcā, es vēl neesmu iegaumies, kā man jārunā ir. Bet baumas, žiks, kā zibens, vai ne, uzreiz izplatās. Esat gatavi tālākiem punktiem, ko? Savādi gan, ka bieži, kad lūdzam, mums nav vairs ko teikt, bet vienmēr atrodam, par ko runāt ar draugiem. Tev ir tā, ka tur savu draugu sēdi un skaties, nu, ko lai es viņam pasaku? Es nezinu. Nav vairs ko teikt viņam. A lūkšanās? Tiešām tā arī ir. Palūdz trīs, es zinu, ka savējamies meitenēm saka, palūdziet Dievu. Čū, paiet minūti, es jau palūdzu. Es saku, tu par to palūdzu? Jā, par to palūdzu, par to palūdzu. Viņi pa visu pasauli ir palūguši minūšu laikā, ja, vai pat vēl īsāk. Bet ar draudzenēm, kad jāsatiekās, tad stundām ilgi varam runāt. Ja. Cilvēki tādu brīnumu mēs esam. Savādi gan, cik naski mēs pieņemam kāda svešnieka padomu doties kādā virzienā, kad esam apmaldījušies. Bet cik apdomīgi kļūstam, kad jāpieņem Dieva norādījumu mūsu tālākajai gaitai. Ja tu esi apmaldījies, tu noteikti tam cilvēkam pieies klāt, paprasīs, kur jāiet, tu viņam noteikti uzticēsies, vai ne? Viņš teiks, tev jāiet taisni un tā pa kreisi. Tu taču 10 reizes nepārprasīs, tiešām taisni un pa kreisi? Jā, tiešām taisni un pa kreisi? A, kad tev ir Dieva norādījumi, jā, tev tagad, piemēram, kaut kas ir jāatstāj un jāiet kādā kalpošanā. Tu pārdomās 10 reizes, tā ir vai tā nav. Ja? Cilvēkam mēs vairāk uzticamies. Ja? Savādi gan, ka cilvēks vairāk uztrauc tas, ko citi par viņiem domā, nevis tas, ko par viņiem domā Dievs. Ka tas ir svarīgāk tā āriena, tas ārišķīgais, tas, ko cits padomās, bet mazāk mēs pievēršam uzmanību tam, ko par mums domā Dievs. Savādi gan, ka cilvēkiem liekas, ka viņiem izdosies mūža laikā bez Dieva sasniegt vairāk, nekā esot ar Dievu vienā stundā. Īstenībā bez Dieva, ko tu darīsi visu savu mūžu, tu būs darījis pa velti. Labāk vienu stundu kopā ar Dievu pavadīt, un tā tavā dzīvē būs daudz lielāks piepildījums. Pēdējais punkts. Savādi gan, ka visi tik ļoti vēlas nokļūt debesīs, kurš no jums grib nokļūt debesīs? Nu, tā pie īstam. Pārējie negrib, jā, pārējie grib uz elu braukt, jā. Nu, godīgi sakot, mēs gribam visu būt debesīs. Tikai ar vienu noteikumu. Ka mums nav jātic, nav jādomā, nav nekas jādara un nav nekas jāsaka. Un domāju, tā mēs tiksim debesīs, ko? Tā nav iespējams tikt, jā. Jo viņš saka, vārti ir šauri. Tev ir jātic, tev ir jādomā. Tev ir kaut kas jāsaka, un tev ir kaut kas jādara. Un lai tādi mēs esam, jo teicu, ar kādu mēru tu mēros, ar tādu tev atmēros. Kā tu gribēsi no Dieva kaut ko saņemt, tev kaut kas ir jādara. Ja? Es tiešām novēlēju, mēs tādi neesam, lai tā eiro monēta mums nav milzīgi atnākot uz baznīcu. Lai mūsu laiks ir vairāk pakārtots Dievam. Un lai mūsos mājo šī ticība, šī domāšana, jā, ka mums ir jāpārdomā tas, ko mēs dzirdam. Jāmainās. Un, lai Dievs mums visā tajā palīdz, ne? Lai mūsu sirds mainās, lai mēs neesam tādi stūrgalvīgi, jā, tā kā Izraela tauta tuksnesī. Un, ja tu esi gatavs, tad mēs varētu palūgt, lai Dievs maina tavu sirdi. Lai Dievs maina manu sirdi. Lai mēs neesam, lai šis, ko es lasīju, tu varētu teikt, ne, tas neatiec uz mani. Ar mani ir pavisam otrādi. Es
gribu kalpot Dievam, es gribu būt kopā ar Dievu, es gribu nonākt debesīs. Mīļais debes Tēvs, es lūdzu Tev, lai Tu tiešām maini mūsu sirds ar savu svēto garu, lai šīs lietas, kungs Dievs, kuras mēs ieraugam, kungs kā spoguli, lai tās tiešām būtu mazumā mūsu dzīvē, kungs. Un lai Tavs gars var mainīt mūsu sirds, ka mēs vairāk dzītos pēc Tevis, ka mēs dzītos pēc Tavas valstības, jo visas pārējās lietas Tu mūsu dzīvē piemetīs, kungs. Dievs sakārto mūsu sirdis, sakārto mūsu domas, lai mēs neesam pasīvi cilvēki, kungs Dievs, bet lai mēs esam aktīvi, lai mēs gribam darboties, lai mēs gribam, kungs Dievs, degt priekš Tevis, kungs, priekš Tavas valstības. Lai mēs tiešām piepildītu savu muti ar Taviem vārdiem, kungs, ar Tavu vēsti, nevis ar kaut kādām muļķīgām, pasaulīgām lietām, kungs. Un visām šīm lietām, kas pasaulīgas un kas zudīs, kungs, lai tās neienāk mūsu dzīvē, lai tās nepārņem mūsu dzīvi, kungs, lai tas nepārņem ar stresu, ar steigu, kungs, bet lai ienāk Tavs miers, lai ienāk Tavs saprašana, lai mēs domājam, lai mēs esam cilvēki, kas domā, kungs, kas mainās. Dievs, tiešām, kad mēs esam šeit Tavā namā, lai tas nav laiks pavadīts veltīgi, kungs, bet lai mēs pieaugam, lai mēs mainamies, lai mēs kļūstam līdzīgāk Tev, Jēzu. Mēs to lūdzamies Tev, Jēzus Kristus vārdā. Un es Tev aicinu, pārdomā, cik liela ziedojuma Tu gribi pienest šodien Dievām, kāds būs tavs sirds attieksme, ja, jo nauda tā ir mūsu dzīve. Tā ir mūsu dzīve, tas ir mūsu laiks. Un atdod Dievam to, kas ir, ko viņš saka tev šodien atdot. Es skatos, ka Edvards ar kaut ko grib teikt, ja? Lūdzu, Edvard. Halleluja. Jā, tu var sagatavot vienkārši šos jautājumus, klausoties šos, vai nav savādi, vai nav savādi. Un gatavība par pasludināt evaņģēliju un... Šī ir ģimenes svētdiena, kad mēs par to runājam, lūdzam. Un vienkārši lasot dievvārdu, es vienkārši gribēju padalīties. Varbūt tās kādam tas palīdzēs, tā kā, nu, uzvilkt šo gatavību kājās vai nebaidīties tajā brīdī, kad Dievs tev piesūta cilvēku klāt liecināt. Un par to, ka Dievs ir tavs kungs un ka Dievs var izmainīt visas lietas mūsu dzīvēs un dot mums veiksmi. Un tā ir vienkārši es... Šie vārdi, ko es izlasīšu, viņi paši par sevīm runā, un es domāju, vienkārši, ka tu dzirdēsi, vienkārši pārdomā, atceries Vinets vārdus, un Ecehiela grāmata, jā. Un šeit ir Šeit ir, nu, pravietis stāst, kā Dievs ar viņu satiekās, bet šeit ir runa par, nu, bezdieviem un par to, kā mēs, jo Dievvārds saka, ka tie nevar ticēt, jo nav neviens, kas viņiem pastāst. Un, lai kāds varētu pastāstīt, ir kādam ir jārunā, lai dzirdētu šo vēstu par Dievu žēlstību. Un arī uz šiem jautājumiem, domājot atbildi, nu, pārdomājot tos, šeit arī ir rakstīt tādu vārdu, ka tie ir pretestības pilni, un mēs katrs esam kaut kādās situācijās, mēs pretojamies, tad, kad Dievs saka, ej tur trešajā krustojumā pa kreisi nogriezies vai pa labi, un tur tu satiks tur cilvēku vai vienalga ko, un tā tu nonāks tajā savā galmērķī, tad mēs cilvēkam paļaujamies, bet Dievam mēs pretojamies, un tā ir tā cilvēcīgā daba. Un Ecehiela grāmata, trešajā nodaļā, tas ir rakstīts. Un tāda, es padalīšos to, kas man uzrunāja. Un mēs, ģimenē, mēs arī, mēs kā kristieši, mēs varam sev dēvēt par sargiem, vai ne? Kas lūdz, kam ir šīs atslēgas, kā durvisargs, kas var atslēgt, var aizslēgt. Un tāpat tās Dievs saka, ka mūs varā ir arī piedot grēkus. Tiem, kam mēs piedosim, tiem tie būs piedoti. Kam mēs viņus nepiedosim, tiem tie paliks uz viņiem. Un šeit ir arī, nu, tad klausamies kopīgi.
trešā nodaļa, tā ir beigās, tā. Nu, 15. pantu varam lasīt. Tā es nunācu pie trimdiniekiem Telabibā, kur tie dzīvoja pie Kebaras upes, tur sēdēju 7 dienas garā noskumis klusībā viņu vidū. Un tad, kad 7 dienas pagāja, par mani nāca tā kunga vārds. Cilvēka bērns, es tevi esmu ielicis par sargu Izraela namam, tu var teikt savai ģimenei, ja, vai radiniekiem. Kad tu uztversi vārdu no manas mutes, tad tev tie jāpamāca un jābrīdina manā vārdā. Kad es saku bezdieviem tev jāmirst, un tu to nepamāci un nebrīdini, lai bezdievis atgrieztos no sava ļaunā ceļa un tas paliktu dzīvs, tad bezdievis gan nomirs savos grēkos, bet viņa asinis es prasīšu no tavas rokas. Tātad, citiem vārdiem sakot, Dievs mums ir devs kaut ko, viņš teica, ej un pasaki. Ja mēs to nepasakam, tad sanāk, ka mēs esam bijuši nepaklausībā un mēs kādam cilvēkam nav varējuši, neesam varējuši pasludināt šo Dieva žēlastības gadu vai vēsti par glābšanos. Tad Dievs saka, es prasīšu no tavas rokas šīs asinas par cilvēku, kurš aiziet bojā. Bet kad tu bezdievi būsi pamācījis un viņš tomēr neatstājas no savas bezdievības un savā ļaunā ceļa, tad viņš nomirs savos grēkos, bet tu izglābsi savu dzīvību. Kad taisnais nogriežas no savas taisnības un dara ļaunu, un es nostāšos pret viņu, viņš mirs, kad tu viņa nebūsi pamācījis. Viņš nomirs savos grēkos. Viņa taisnību, ko tas bija darījis, vairs nepieminēs, bet viņa asinis es prasīšu no tavas rokas. Tas pats ir arī ja taisnais, ja mēs varam ticības brāļus māsas pamācīt un padalīties ar Dievu vārdu. Tāpēc mēs esam šeit. Amen! Lai dzirdētu vārdu, lai tas palikt mūsos šie pārdomāšanas svērtie jautājumi un kaut kas mainītos mūsu dzīvē. Bet, kad tu pamācīsi taisno negrēkot, un viņš negrēkos, tad viņš paliks dzīves tādēļ, ka pieņēma pamācību un būsi izglābis savu dzīvību. Šeit es varu liecināt tādu lietu, ka pavisam īsi tas ir, ir reizes, kad, teiksim, piemēram, darba vietās ir kaut kāda pasākuma ballītes, ne? Nu, un pasaulē tur pieņems, ka cilvēki dzer alkoholu. Un bija tāda situācija, es arī biju tādā pasākumā, tikai, nu, es nedzeru, tāpēc man parasti jāvadā cilvēki, ja es pie stūras sēžu. Un bija sanākusi tāda līdzīga situācija, un tagad, nu, šis viens darba biedrs, es varu teikt, arī draugs, es viņu pazīstu, viņš forš čalis ir, tāds omulīgs, pozitīvs, vienmēr uz jokiem. Un viņš arī, viņš tagad piedzēris ir. Un es ņem saku, vai es tev aizvedīšu mājās. Viņš saka, nē, braucam uz Klondike. Nu, viss turpinās. Es saku, zini, nu, ja es būtu tavs draugs, es tev noteikti nevestu uz turienu. Un, bet ja tu ļoti gribi, es tev varu tur arī izlaist. Bet es varu tev aizvest mājās. Tu zini, ka tas būs labāk. Un pagāja kaut kāds mirklis, acīm redzot, tas lika viņu domāt, viņš saka, labi ir, braucam mājās. Tā kā, nu, tādas situācijas it kā ikdienišķas, jā, bet ja tu pastāv klusam, vienkārši varbūt izdar, nu, tu neko noklusē vai sanāk, ka tu piekrīti tam, ko cilvēks, ka viņš iet un grēko un dzer, un viņš var cilvēks, cits varbūt narkotikas lietot, tur vieglāk var nomirt, bet piedzēries arī tāpatās, viņš var insults varbūt, ar visādas lietas var notikt ar cilvēku. Un tu nezini, kurā brīdī šī mūsu trauslā dzīve var beigties. Tāpēc, ja tev ir iespēja pamācīt negrēkot kāds draugs, kāds cilvēks, vai uzaicināt, vai pastāstīt, ko tu zini, kas ir pareizi, kas ir par svētību, nevis par lāstu, tad tu izglābsi savu dzīvību, un tu būsi vēl kādam palīdzējis. Un šeit viņš tālāk, viņš klajumā runāja, un un pēdējais, tātad šeit 27. Pants, mēs varam no 26. Lasīt. Es likšu tavai mēlē pielipti pie tava žokļa, un tu paliec mēms, un nebūsim tiem vairs par pamācītāju, jo tu ir pretestības pilna cilts.
Ir laiks, kad mēs pretojamies Dievam un nu, ir, kad Dievs sūta mums klāt cilvēkus un tiem, arī tiem cilvēkiem, kas pretojās. Jo Dievs teica, tā, pirms tu vēl mani pazini, pirms mēs iepazinām Dievu, viņš jau mūs pazina, viņš jau mūs redzēja mātas miesās. Un šie, kā mēs sākumā lasījām par sargu, par to, kas runā, kas pamāca, Dievs bija līdz šo pravietu. Un tad viņš teica, es tev padarīšu mēm, es tev nebūs vairāk tev. Nu, tu nevarēsi pamācīt šo pretestības pilno cilti, acīm redzot, viņš mācīja un cilvēki nepieņēma to, ko viņš darīja. Bet, kad es runāšu ar tevi, es atdarīšu tavu muti un tu saki tiem, tā saka Dievs tas kungs. Kas klausa, lai klausa, kas neklausa, lai neklausa, jo tie ir pretestības pilna cilts. Un tas man likā, nu, tā kā aizdomāties arī, tā tad, nu, ir kaut kāds moments, kad Dievs vairs, nu, kā mēs ar Dmitriju šeit, jā, kad viņš aicina cilvēks, liekas, nu, kāpēc viņš aicina tik ilgi gaida cilvēks uz atgriešanos? Jā, jo mēs nezinām, kurā brīdī mums vairs var nebūt šī iespēja atgriezties, kurā brīdī mums vairs var nebūt, jo Dievs pasaka, kas klausa, lai klausa, un kas neklausa, lai neklausa. Un viņi paši ir izdarījuši savu izvēli, tāpēc, nu, lai Dievs mums palīdz būt par šiem sargiem, runāt un pamācīt, būt, lai mums būtu šī gatavība sludināt, un evaņģēlī, kā Vinetreiz sludināja, jā, stāstīja, ka mums jābūt gataviem dalīties ar to, kas mūsu sirdī, un lai mēs varam būt tie, kas runā. Amen? Kas nes atslēgas, kas nes nastas, kas nebaidās pasludināt Dievu žēlstības gadu un pateikt kādam, ka ir, viss nav bezcerīgi. Dievs mīl tevi. Tu var pateikt blakam, ka Dievs tev mīl. Tu esi brīnišķīgi radīts. Tu esi radīts Dievu slavai. Un nekad par to nešaubies. Paliec viņa namā, un tu redzēsi savā laikā, ka tu pļausi gan to laiku, gan finanses visas lietas. Dievs ir uzticams. Amen. Amen. Un nebūsim pretestības pilni, bet būsim pazemīgi, jo pazemīgiem Dievs dod žēlastību. Un šodien es satiku vienu brāli, viņš teica, kā viņš teica? Viņš teica, lai šodien ir runa bija par žēlastības, par būšanu Dievu namā un žēlastības dienu. Par labvēlīgu, šodien ir labvēlīga diena, lai meklē tā, un kaut kas tam līdzīgs. Un tas beigās viņš teica, jo Dievu vārdā ir rakstīts, ka tad labvēlīgā žēlastības laikā es tev uzklausīju, un labvēlīgā laikā es tev atbildēju. Tāpēc šodien mēs esam, šodien ir gan žēlastības laiks, gan labvēlīga diena, un tas nozīmē, ka mēs varam teikt tam kungam, un viņš arī dzird un atbild mums. Amen. Tāpēc esiet svētīti šajā dienā, mēs pabeigsim dievkalpojumu, mēs varam kopīgi vēl palūkt, ja ir kādas vajadzības pa ziedojumiem, vēl laikam neviens neatnes, vai ne? Mēs varam piecelties kopīgi paņemt šo ziedojumu, šo lielo eiro vai 50 centus vai mazos 20 eiro vai kas ir mūsu sirdī. Un vai tev nav tagad, tu var apņemties sirdī apsolījumu kaut kādu, ka tu gribi, tu gribi varbūt vairāk atnest, varbūt tas licis tev aizdomāties. Es zinu, ka nu, bija, kad es liecināju, kā es kādreiz savu laiku nu, saņēmu tādu saprašanu no Dievu, un es domāju, nu, ir tāds teiciens, krieviski saka, rižiki pasieši, rižiki pažņoši, jā. Bet pēc tam es runājos ar cilvēku, viņš saka, nu jā, tu jau tā teici, es sapratu, ka vispār sīknaudu, vispār nevar ziedot baznīcā. Es saku, tā nebija, tas bija priekš manīm. Tas bija, kad es biju pieņēmis lēmumu, mēs zinām, ka ir centi dažādās krāsās, ir tādi vara krāsā, ja? Tad ir tādi zeltīti, 50 centi, 20 centi, tad ir 1 eiro, tur jau tāds sudraps un zelts kopā, ja? Un tad 2 eiro, tur man patīk, ka rakstīts Dievs svētī Latviju. Amen. Dievs sētī Latviju. Un es savu laiku tad vēl biju lati, un tad tur tās krāsas bija līdzīgas, bet tad es domāju, nu, kad nu, ko tu sēsi, to tu pļausi, un pēc savas ticības mēra, un tad es šo ticības mēru es cēlu, es domāju, ot, es nākšu uz dievkalpojumu, es nesēšu, ot, tur, nu, tādas krāsas monētas, ja man nav papīra naudas, kaut vai
es sēšu kaut kādu, nu, zelta vai sudraba, lai, nu, tā, asociācijās tādās, jā. Un es tā biju pieņēmis tādu lēmumu, un es pēc tam pats sev pēc tam vērojot, kontrolējot, man sanāca tā, ka es varēju brīnīties, es biju pieņēmis lēmumu tā, ka ziedot nu, vairāk, kaut gan es biju tajā laikā students, man tāda patstāvīga darba nebija pastāvīga. Un Dievs kaut kādā veidā man svētīja, ka es varēju, teiksim, šūniņā, tur pieņemsim, tur vot, es divus latus ziedošu un svētdienas divkalpojumā kaut vai nu vismaz piecas, jā. Un tādu lēmumu es pieņēmu, un Dievs man palīdzēja šo lēmumu piepildīt. Tā kā, nu, Dievs ir uzticams. Halleluja. Paņem to, kas tavā rokā mēs varam kopīgi lūgt, vai Vinete var nākt. Ja? Kungs, mēs tev pateicamies par šo tavu vārdu, ka tu atdari mūsu lūpas, ka tu vērs mūsu ceļus uz labiem ceļiem, kungs, lai glābt cilvēks, kungs. Mēs tev pateicamies, ka mēs varam meklēt tavu vārdu, tavu valstību, lai pirmam kārtām ir, kungs, un tad tu var pielikt visu pārējo klāt. Mēs tev pateicamies, kungs, ka mēs varam tavā namā nākt šeit un sēt to, kas ir mūsu rokā. Un tu esi tas, kas pavairo. Tu esi tas, kas pavairo un svētī. Tu esi tas, kas esi uzticams savam vārdam un atver debesu logus par mūsu ģimenēm. Kungs, mēs lūdzam šai dienā, lai ir šīs finansiāli atvērtie logi. Zelts un sudrabs darbs, svētīgs roku darbs. Kungs, Jēzus Kristus vārdā, lai ir par katru ģimeni, kas ir draudzē, kas kalpo cilvēkiem, kas meklē tavu vārdu. Vārdu tavu vajag, kungs, kas cenšas sekot tev, Jēzus Kristus vārdā, mēs pateicamies tev, kungs, par šiem svētību avotiem, ko tu dod mūsu dzīvē, un lai tie neizsīks, lai tie pārvēršās par upēm, lai mums pietiek un uz katru labu darbu. Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs tev pateicamies. Un mēs sējam šo sēklu ticībā uz tavu vārdu, ka tu esi uzticams, tu soli, un tas piepildās Jēzus Kristus vārdā. Mēs to pieņemam savā dzīvē un sējam ar ticību. Amen. Un nešaubies un paņem savu ziedojumu, un tu var droši nākt, un pēc tam mēs varam pateikties vēl Dievu un slavēt viņu.